Čau, Lauri! Čau, Keti! Vai tu esi dzirdējis visas dziesmas? Kā tad ir? Tagad atzīsties. Un kā tu domā? Nu, gan jau tu esi pastrādājusi un izpildījis mājas darbu, ne? Nu, protams, taču tik atbildīgs uzdevums uzticēts ar tevi kopā vadīt mūsu Eirovizijas finālu. Man taču jāzina, kas tā drēbe, ar ko mēs šodien, šogad barosim skatītājiem. Nu, jā, tad tātad, ja mēs zinām, tad jāceļ zaļa. Ko? Man liekas. Tu zini jau? Man liekas, izklausās pēc Ralfa Eilanda stila. Riči, nē. Sievietes, šī bija viena no jaunajām izpildītājām, kuras nu, tā iepriekš vēl nav ļoti daudz redzētas un dzirdētas. Mm-hmm. Viena no jaunajām meitenēm. Linda Rušaniete. Linda. Kā dziesmai nosaukums bija? Par rēķinus. Jā, Linda dziedāja par to meiteni, kur tā kā atšuja čali un ar argumentu, ka es patvaru savus rēķinus. Mm-hmm. Nekādu uz nabadzības sliekšņu viņu nav. Tā tad būs noteikti skatus arī smukas drēbes un priekšnesums. Jā, tā kā esmu skārtībā. Samaksās pats savus rēķinus. Markus, jā? Jā! Jā! Veterāns mūsējies. Tu viņš jau esi atpazīt. Jā, es gandrīz aizšāvu, gandrīz citu pateicu, bet Markus, jā. If you're gonna love me. Tur tajā dziesmā tāda viena rindiņa. Ja tu mani mīlēsi, es nemainīšos. Vienmēr viss, kad sāks saieties un ir kaut kādi trūkumi, ceru, no ar mani jau tas cilvēks kopā mainīsies. Bet tur Marku skaidri un gaiši pasaka. If you're gonna love me, I will not change. We had drinks on Friday, turned on Saturday, Rauls! Šo es zinu ļoti labi. Rauls vai Raums? Raums. Šo es zinu Rauls. Rauls! Šī bija viena no dziesmām, kur mājnieki atzina, kā ļoti labi dejojam un tādu, kad visi uzreiz, oh jā, pagriez skaļāk. Tu nāci pretim un tu mani skaļāk. Elīna. Jā, vienīgā dziesma, kas bija latviešu valodā. Elīna. Vienmēr koncertā un arī Eirovīzijā ir patīkami dzirdēt kaut ko savā valodā, un tā vismaz būs vienīgā dziesma, kur visi Latvijas skatēs sapratīs, par ko tā dzīvē. Nu, jā. Tā kā veiksmi tev, Elīna. Jā, veiksmi. Zini? Instead of meat, I eat veggies and pussy. Okay. Jā, tas ir citi zēni. Tie ir citi zēni. Oh, man patīk citi zēni. Diezgan burtiski tā ir, es nezinu, vegānu vai vegetāriešu himna, kad nu, gaļu viņi ļoti aktuāli nēd. Šobrīd, jā. Varbūt, ka viņi būs pārsteigts ar kaut kādu baigo šovu. Jā, tur viens tur brokoļa kostīmā, viens kā gurstis pēc kādā. Es varētu būt, jā. Nu, tā diezgan diezgan burtiski par zaļu. Ja viņi izpildīs mājas darbu un būs sagatavojušies. Jā, bet viņi šovu māk taisīt, tā kā tur noteikti kaut kam jābūt. Skatuvs būs tāds riktīgi ballīt, varētu teikt, vai ne? Priekšsums būs labi, nevar sagaidīt. Jā. Can't stop feeling like I'm stuck in time but traveling is no. Tā, tas ir Čālis, kura vārdu es tev nepateikšu uzreiz. Ar no jaunajiem izpildītājiem. Jā, varbūt Roberts, varbūt ne Roberts. Petersons. Patriks Petersons? Jā. Pepe. Dubultais P. Un viņam arī man atgādināja no, tā kā no kaut kādas filmas dziesmas. Mm-hmm. Laimīgās beigas filmai. Pozitīva. Es zinu, Kato. Kato, jā, Kato. Es domāju, ka tā ir Kato. Šī ir arī viena dziesma, kur man ļoti likās tāda jauka, mīļa, tāda pozitīva, tāda meiteņa, tāda dziesma, kur varētu klausīties vēlreiz. Promises. Soli. Jā, solījumi, ka viņa sev visko, manuprāt, tur bija stāsts par to, ka viņa apsolās sev izdarīt to un to, jo tie solījumi sev jau parasti ir tie visgrūtākie. Tad, kad tu citiem kaut ko apsoli un neizpildi, tad tas ir slikti. Lauri. Jā!
Tāda mums arī ir dziesma. Tas ir Rindars Busls. Tas Bujāna ansambuls. Jā. Wow. Saku. Jā, šito vispār. Vēlreiz. Es laikam šo dziesmu biju klasējusies kaut kur no vīdzes sākot. Man tas sākums nebija tik pazīstams. Un tā, jā. Veterāni, varētu teikt, vai ne? Jā, gan viens, gan otrs ir piedalījies. Pagar Reinis bija ar kosmosiem un Intars bija pats. Ar Intars. Intars arī Intars bija, jā. Nē, nu man patīk, ka viņiem šajā kolektīvā arī ir diezgan tādi pozitīvi. Viņi nāk ar savu tādu pozitīvo skatu, jā. Un klausoties viņos un redzot viņus, vienmēr ir tāds kā, gribas to ballīt un gribas tajā atmosfērā vēl un vēl dzirdēt. Tā kā, nu, tas būs ritīgi. Man šķiet, ka viņi noteikti pacels jumtu. I'm just a sinner. Oh. Ok. Miks. Galvenovs. Tā ir tā dziesma, kas tā kā vēl tagad tika... Ko skatītāji iebalsoja. Ah, redzi kā jau? Viņam jau tāds plusiņš maziņš, vai ne? Jo viņi jau vienreiz iebalsoja. To dziesmas saucās Sinner, grēcinieki, himna visiem grēciniekiem. Un kā mēs zinām, mēs visi esam grēcinieki. Un tie, kas nav, tie ir dubultā. I'm staying alone tonight. To jau mēs zinām uzreiz aminātā. Aminata. Tas bija man pārsteigums, ka es uzzināju, ka Aminata atkal piedalīja. Jā, tas ir, manuprāt, tāds arī liels izaicinājums, ka tu vienreiz jau esi tā labi nostartējis vēlreiz, vai ne? Skumja dziesma arī par šķiršanos, ka viņi iet prom, ka viņi atlaiž. Tas, kas būs visvairāk sagruzījies tajā vakarā, un kuram tiešām ir kāds cilvēks vai kāds notikums vai kaut kas jāatlaiž, uz to tā dziesma mēs vairāk norezinēs, un tas piezvanīs un nobalsos. So what do you do when you come out? Duets. Bija meitene un puisis, vai ne, kopā? Četri burti nebija. Tagad es neatceros, bet man vispār pat. Nē, nav? Most, mīst, post, nust. Da kakonets šitie ir? Es sajaucu. Es arī to pašu sajaucu. Tu ietekmējies no manis. Nē, bet man likās, ka arī tas, ko tu domā. Kokos riekstu grupa. Šeit galvenā doma bija, vai tu gribi iziet no tumsas gaismā un mirdzēt, vai iet atpakaļ tumsā un dzīvot tā, kā pirms tam, kur tu jau visu labi pazīsti. Bet attiecīgi tur nav labi, bet jautājums, vai tu gribi turpināt dzīvot slikti un tumsā, bet tu ļoti komfortabli. Vai iet ārā un būt gaismā un pats izstarot gaismu. Man tā doma patika. Miks Dukurs? Nē? Jā, Miks domāju. Dukurs! Jo Miks taču arī balādes dzied. Bet tu nezināji, ko viņš darīs un skatos, vai būs tikai un ģitāra, vai fonā būs tā pirmā mīlestība atvilkt uz skatu. Kaut ko viņam vajadzētu tādu spēlēt, kaut ko savādāku. Jā. Pārsteigt kaut kā. Miks, pārsteidz mums. Man tagad liekas, ka tas ir Ralfs. Tagad noteikti. Ir? Jā, kas par Brēdeks arī? Jā, mēs jūs mīlam. Duets, mēs jūs mīlam. Rič, ič. Pazirīt, kā redzi, divi cilvēki jau atcerās. Tiem, kas nepamanīja tā dziesma, visas dziesmas garumā, viņi spēlējas ar vārdiem. Nu, tie ir tādi uzdzīvotāji, kuriem patīk staigāt pa klubiem, pa visu kaut kurieni. Bet lai viņi visus tos rupjos vārdus, piemēram, kas būtu raizvieto ar kaut citu vārdu. Un ir tādi vairāki angļu izteicieni, kam būtu jābūt rupi, bet viņi ir tos rupjos vārdus tā kā izgludinājuši. Viņa. Zelma. Zelma, vai ne? Jā, Zelma. Aha. Viņa. Bet kā bija Zelma? Viņa startē kā Zelma, Zelma vai kā viņa? Jā, kā Zelma. Viņa, man liekas, vairāk. Jā, kā reperē ir Zelma, kā dziedātāja? Jā, tagad ir pārgājusi tikai, kā startē ar savu vārdu. Es atceros, ka viņa vienu gadu uzstājās Supernovā kā viesmāksniece. Un tad viņa rikrīgi norāva jumtu šeit un bija tiešām foršs priekšnesums. Viņa ir spēcīga māksniece, izpildītāja. Tagad ir tās duets. Jā! Tagad ir. Man patika balss ļoti meitenei. Man arī patika tāds indie rocks, indie pop. Tikās, kaut kas jauns tāds rikīgi. Man patika ļoti meitenes balss tādas.
Jā, tāda Svaigi. Nelatviska. Bet man arī likās, zini, kas man likās, ka es tāds liels Netflix seriāla fans esmu visdažādi. Un man likās, ka šis skaņu celiņš, soundtracks, dziesma ļoti labi iederētos kā tādā Netflix kādā seriālā. Viņa bija tāds vibes. Tā ir otrā dziesma. Otrā dziesma, viņu dzied. Otrā dziesma? Vismaz es klausījos viņu kā otro. Ah. Meitene. Attiecīgi, arī, mēs jau to saprotam. Aha. Back vokāliste bijusi Beatrice. Kaut kas ar tiem vārdiem. Mums nav šodien. Man bišķiņ eklērs galvā uz jaunajiem vārdiem ir, bet nekas mums vēl laiks. Mums ir vēl laiks līdz pusfinālam noteikti, jā. Redzēs, kuram no mums būs tie... Jā, to mēs redzēsim. Varbūt būs kristīgi sadalīsim. Varbūt, ka mēs sadalīsim. Piemēram, es teikšu Beatrice, tu teiksi... Sabīne. Uzvārds! Nu, labi, labi. Dzied labi. Jā. Izklausās forši. Jā. Te būs atkal droši vien jāsvarīgi, kā tiks izpildīts mājasdarbs. Un vai viņa jau sagatavos klausītāju iepriekš un nedaudz pastāstīs par sevi kaut ko. À. Kas vēl nav mūsu dzīves? Jā, nu, protams, bad boys. Jā. Bermuda divstūrs? Bermuda divstūrs ar dziesmu bad. Grupa, kur vispār ir piedalīsies un pat aizbraukšu uz lielo Eurovisiju. Kā mūzīk toreiz? Nu, jā. Nu, viņi spiež uz tādu ballīti, kā jau Bermuda divstūrs. Nu, jā. Protams, Bermuda divstūrim arī ir kaut kādas lēnās dziesmas, bet viņi vienmēr, mēs no viņiem sagaidām, ka tur būs kārtīgs. Priešnesums, uguņšovs. Cerams, jā. Kā vai veids? Visiem. Mēs turēsim mīkšķus. Jā. Mēs esam par jums visiem. Noteikti. Lai skatītājs izlēm, kurš no jums ir labākais, interesantākais un sirdī paliekošākais. Labi. Labi. Pūčiņas.